Labvakar visiem tiem, kam interesē vieglatlētikas sporta karaliene. Šodien tiekamies diskusijā ar Māri Gaili un Jāni Girgensonu par to, vai arī Latvijā vieglatlētika ir pienācīgā godā. Mūsu viesi ir ļoti kompetents personas gan uz skrejceļa, gan ārpus tā. Māris Gailis ir gan agrākais sporta pedagoģijas akadēmijas vieglatlētikas katedras docents, ilgadējs skrējēju treneris joprojām, savulaik arī daudzkārtējs Latvijas rekordists garajās un vidējās distancēs. Un, protams, noteikti visiem ir zināms arī Jānis Girgensons, viens no pašlaik ātrākajiem garo distanču skrējiem Latvijā, kurš tikko arī ir izpildījis Eiropas čempionātu normatīvu maratonā. Sāksim mūsu diskusiju ar pavisam vienkāršu jautājumu – aktuālās problēmas vieglatlētikā. Jūs abi esat garo gabalu skrējēji, attiecīgi arī tad pievērsīsimies vairāk šai tēmai. Skatoties vispār visu laiku labākos rezultātus Latvijā, tad statistika ir tāda, ka 1000 metrus zem 30 minūtēm pēdējo reizi izskrēja 95. gadā, 5000 metrus zem 14 minūtēm 13. gadā izskrēja Dmitrijs Jurkevičs, savukārt nākamais ir Viktors Fedotovs 86. gadā. Ja mums nebūtu Jurkevičs, tad 30 gadus jau neviens neskrietu zem 14 minūtēm. Māri, jūs pats agrāk skrējāt, tagad esat treneris. Kā jūs varat komentēt šo statistiku? Statistika? Statistika tā ir, jā, skaitļi sausi, bet nu, rezultāts parāda, ka nu, nav patreiz tāda līmeņa skrēja, lai skriet 5 km ātrāk. Es negribu kaut ko tā iebilst īpaši un teikt, jo mēs bijām veseli plejādi, kas skrējām zem 14 minūtēm. Tikai tas bija, kad tas bija, tas 1967. Gadā sākām tā riktīgi. Nu jā, tur ir tā problēma, tā kad jūsu laikos, jūsu laikā, jā, kad jūs skrējāt bija un tagad, kur viņi visi ir palikuši? Nu jā, vienu gadu vājākais rezultāts bija 14 minūtes 12 sekundes, iespējams 68. vai 9. jā. Un tā, domāju, ka varbūt vajadzētu kopā dalīties pieredze. Ilgs gads pamatā vajag tos pašus skrējējus, tos sportistus saturēt, lai būtu kodols, pie kā vienmēr pieaudzināt kādu jaunu klāt. Un tā jau ne jau tikai talants, vien tur būtu liels darbspējs un darbi, tas ir darbietilpīgs sports. Jūs sakāt to par to piesaisti, jūs agrāk tā kā sporta klubā bijāt Dinamo vai... Jā, es biju Dinamo. Pēc augstskolas beigšanas nonāca Dinamo, un tad es laikam 9 gadus es sabiju, 10 pilns tajā Dinamo. Tad arī bija tā. Faktiski tie labākie gadi, kad bija rezultāts. Pietiekams atbalsts tātad bija? Atbalsts bija, bet man patika 1500. Es jau sāku daudz gadu ātrāk, 1500. Tā ir tad klasika. Tur ir ko redzēt, tur ir skatītājiem interesanti. 100 metros izšauja, aizskrien, viens ir priekšā. Nu labi, tur 3-4 ir pēdējā metējā metrā kopā. Garā distancē gadās kāds aizskrien, atraujās gabaliņu un skrien vienatnē vai 2-3, tur cīnās parasti. Bet vidējā distancē, tur nezinu, līdz pēdējiem metriem, kurš uzvarēs. Un tur ir ļoti būtiski gan ātruma izturība un šis finišs spurts vai... Nu, un teiksim, arī runājot par tiem sporta klubiem, jūs pēc vidusskolas tālāk mācījāties augstskolā, tad arī tas sporta klubs jūs atbalstīja, maksāja algu par to, ka jūs arī trenēties, nebija jāizstrādāt kaut kur citur vai kā? Dinamo, jā, Dinamo bija iespēja. Nē, augstskolā liek neko neviens nemaksāja, tad kādas talonas saņēmām un tikai domājam, ka tikai mācīties un treniņš tomēr palika. Tā pusus puses ar mācībām, jo nedrīkstēja jau atpalikt mācībās, jo uz otru gadu nedrīkstēja palikt, bija iespēja nokļūt armijā un tādēļ jau viss cītīgi mācījās un kaut ko iemācījās arī. Es nedomāju, ka mazāk kā šodien. Un, teiksim, treniņa iespējas? Treniņa iespējas. Treniņa iespējas. Jūs Rīgā trenējāties? Treniņas Rīgā. Man labi, es jau šmerli tūmā dzīvodams, man mešu pie mājām. Kad gribēju, tā gāja skriet. Nē, tu biji skriet 1. janvārī sieviešu dienā, tā ka citi varbūt it kā priecājās, bet tā, cik varēja tik trenējās, izmantoja visu to laiku. Nu, un Jāni, pastāsti par savām treniņu iespējām. Kāds tev arī komentārs par to iepriekšo jautājumu? Tā, par tiem rezultātiem? Jā. Jāsaka, jā, tie rezultāti nav jau nesasniedzami. Tā ir, tas var sasniegt.
Tikai arī jautājums, nu, cik daudz sanāk darba ieguldīt un vai izdodas vienmēr to darbu tā ieguldīt arī? Nu jā, tas būtu tā kā nākamais jautājums, vai tas ieguldītais darbs atmaksāsies? Arī, jā, jo nu, arī tāpat laikā paskriet zem tā 14, piemēram, nu, 13, 40 noskrietu. Labi, bet tāpat laikā sanāk Eiropas līmenī ar to rezultātu neko daudz ar šīs nevar izdarīt. Tāpēc, ka nu, gadās, protams, tie mači, kad noskrien tur arī pa 14-0, bet tad ir tā, ka nu, ir lēns sākums un pēc tam visi iet uz finišu spurtu, ka viņiem tie personīgie ir pietni augstāk jau pie 13 robežas jau. Dažiem tur pat zem, nu, pasaules līmenī jau zem 13. Un tad sanāk, ka tā kā, nu, trenējies, mēģini sasniegt to savu potenciālu, pat 14. Un saprot, ka tur vajag vēl pāris sods uz priekšu tajā izaugsmē, lai tā kā varētu konkurēt viņiem kopā. Un Latvijā šeit uz vietas pašlaik ir tā, ka nav arī, jā, kas tā skrietu un nav kas jāmeklē pilnīgas atvencības, kur to tā kā varētu mēģināt izdarīt. Jo nu, nav tā konkurence tāda, lai arī tādu rezultātu veidotos. Jāsaka, ka Māris stāstīja, ka tajā laikā tiešām bija, ka vājākas bija 14-12. Tas liekas, nu, kaut kas wow, vienkārši mūsdienās. Nu, tagad kāds izskat 14-12, nu super, šo teikt pirmais būtu. Bet tajā laikā iedomātas, ka 14-12 tas ir vājākais, tad kāda konkurence bija? Tas bija, nu, kāda skrējiena veidojās. Tā kā gan jau, ka apstākļi, nu, pie noteiktiem apstākļiem tie rezultāti būtu augstāki, es piekrītu būtu. Bet pašlaik. Lai, nu, laikam to skrējē kaut kur. Kur viņi ir? Viņi nav aizgājuši uz vieglatlētiku, vēlkārši ka citiem sporta veidiem, nav treneru. Nu, es esmu dažiem runājusi, jā, daži saka, nu, ko man tas dos? Nu, tikai, nu, paskaišu, un ko man tas dos? Nu, es viņu vienas puses viņu saprotu, jā, nu. Tad atgriežamies pie motivācijas un kaut kādām, nezinu, gan finansiālās motivācijas nodrošinājumu, kādiem sponsoriem, pašvaldības valsts iesaisti vairāk. Jā. Kur tie skrējie pēc tam paliek? Tā jau ir, ka piemēram, skrien un pēc tam. Lai es to nometni aizbrauktu, tev vajadzīgs finansējums. Un tad, jā, tev pašvaldība neko, nu, piemēram, tajā gadā neiedot, vai arī nav kāds cits sponsors, tad tas viss ir pilnīgi no savas kabatas. Un tas tad jādomā, kur to naudu reizē nopelnīs, lai pēc tam to nometni aizbrauktu. Un nu, tas ir ideāli, ja tu varētu aizbraukt kaut kādām divām nometnēm vismaz gadā. Nu, viena, tas jau ļoti labi. Nu, tā kā labi jau ir. Trīs, tas vispār būtu ideāli. Un tad tu vari tiešām, nu, gatavoties tiešām kaut kādām konkrētām sacensībām, konkrētām rezultātām. Bet, nu, vajadzīgs ir kaut kāds palīgs, kas tā kā nofinansē tos treniņus, tos tās nometņu izmaksas. Un ja tas notiek, tad jā, tad mums tu vari gatavoties tam, tad tā, nu, tām sacensībām. Nu, teiksim, tu skrien Latvijā ļoti labā līmenī, tu arī tikt izpildījis Eiropas čempionātu, normatīvas Eiropas čempionātu. Tev ir pietiekams tā kā atbalsts no finansiālais un vispār? Nu, jāsaka, tur ir pateicoties Skaidritei tika izveidots atbalsts no Agrofirmas Tērvet, kas man palīdz ar finansējumu pavasara nometnē. Viņi to piešķir, tā kā es varu aizbraukt pavasarī martā, kad tev vēl ārā ir sniegs un augsts uz lapšu. Tu varu aizbraukt siltāku vietu un dienu dienā patrenēties, nu, vismaz divas treniņas dienā uztaisīt. Nu, tie ir patīkami. Un tas iedod tādu izrāvienu pavasarī jau tiem rezultātiem un vasarā. Un tad, nu, pārējā laikā tepat tās jau uz vietas daudz ko darīt arī. Bet, nu, vēl jau labi būtu, ja kaut kādu... Būtu labi trenēt partneri, sparingi, kā saka, jebkā. Tas nekas, ka viņš būtu klasi vājāks vai kā, bet tā, tas varētu būt. Un lai viņš ne katru dienu ir kopā, bet kas palīdz treniņā, lai nav jādomā par katru soli, kas skrien, ka grūti paliek. Tu viens trenējies, vai tu ir kāds, ar ko tu skrien krosiņus kopā? Nu, es viens. Tā jau kaut kas to teica, ka stajertis tie tādi, nu, vienpatnieki. Ka viņiem tur labi ir, ja kompānija kaut kāda atrodas, bet pārsvarā mēs tā kā esam tādi, nu, vientuļi. Vilki. Jā. Jānis pieskārās nometņu tēmai, varbūt jūs varat pastāstīt, kā bija, kad jūs trenējāties, arī braucāt uz nometnēm? Jā, nu... Cik bieži? Uz nometnēm daudz, vai nu saņēma kāds talons un tāpat tas, kā sāk, varēja aiziet paēst, liek. Parasti Dailītē bija, jā, Rīgā, ka bija. Bet, kad brauc uz nometnēm, Aizkarpatos daudz trenējos Užgorodā. Tā kā pašiem nebija par to jāpiemaksa, nekādas papildu izmaksas neredzēs? Nebija, jā, tad varēja braukt. Bet mēs,
atminamies to, ko tikko Jānis teica, mēs tomēr bijām tādi, mēs draugi, mēs vēl nu, pats satikāmies, mēs bijām, var nosaukt tāds Toms Arts, bija skrēja, viņš iegāt 2 sekundes, viņam ir mums starpā, tas rezultāti 13.48, Jakubovs skrēja, Kavēkļas skrēja, nu, arī ļoti labi skrēja. Nu, Hlistovs trenējas, mēs, kā saka, mēs viņu ievakām, viņam rezultāts, viņa rezultāts ir augstāks. Mums vēl bija tur, kas skrēja pa 14 minūtu un tur dažām desmitdaļām vai 1,8, bija tas Brigmans Ēriks, bija vēl viens, bija tāds. Mēs visi kopā, mēs braucām katru trešdienu uz Siguldu uz kalniem, mums bija mazais autobusiņš noorganizēts, braucām uz Siguldu, uzskrēja 8 reizes Siguldas kalnu. Tā bija trešdiena un tā vēl piekdiena kaut kāds treniņš, nu jāpakot, ka metodika kā un ko darīt. Nu tā mēs, tā mēs savā starpā jau viens pieaudzinājumu, nezinu, kurš kurā brīdī labāk, kurš bija labāk, stiprāks, tas tur skrētās, kā saka, liderēja uz to brīdi, uz to treniņu un pavilktos cits un sacensībās tāpat. Nu, es domāju, daudz, kas jau arī galvā, tā kā Jānis runā tagad, un es tā domāju līdz, jā. Nu, viegli atlētīgi nav tāds naudīgs veids, ar ko būtu nopelnīt. Es būtu bijis kaut kāds fizisks, nes kāds atklēts, es būtu varu hokeju labprāt spēlēs. Man patiks lidot, mēs te pat, es jau paspēju pateikt, pirms tam sāk, mazliet mēģinājumu uzspēlēt hokeju. Būtu sniegs bijis kārtīgs, būtu slēpojis. Arī slēpot bija iesācis. Un, teiksim, par tām nometnēm, tur ir kaut kādi kritērija bija, lai varētu tur labāk iet, tikai jums varētu braukt? Vai? Nu, mēs jau bijām pie tik labi, ka labāk nebija. Un tie priekš pirms 60-50 gadiem tie bija ļoti augsti rezultāti. Un šodien arī viņi nebūtu slikti, ja tie skaitītos tomēr. Zem 14 minūtes skriet, tā jau tā nebija tā. Vairāk mums patīk 1500, tas arī bija labs, mēs bijām visi. Mēs vienu brīdi, vienreiz mēs bijām PSS mēstrībā 3 gabalu finālā 1500 metros. 2 mēs esam bijuši finālā. Tas jau bija tas sasniegums pietiekam labs un tie rezultāti nebija kā saka, peļām. Nu šodien neskrien tā. Mums nebija problēma noskriet zem 3.50, mums atteica un atnāks no valdības skatīties, nu jūs esat, nu skrieniet, kurš noskriet. Nu visiem vajadzētu noskriet. Nu mēs 5-6 Latvijas mēstrībā visi noskriet zem 3.50. Vienreiz tais 2 kilometros būs, tur atbrauc no savienības kaut kāda, arī viss, kas nosies ātrāk par rekordu, dabūs balvas pēc balvas, nu kaut kāda maza sudraba, tāda šālīta bija. Es kad 3-4 izskrējām to 5-11 vai cik mums bija tas rezultāts. Ja mēs tagad piedāvāt tādu balvas, nezinu, vai būtu tāds gribētāji. Tie bija, un treniņa rezultāts bija tāds, ka tagad saka, oj, redz, cik jāsvien, nu tā nebija problēma, bija jāsvien, nu treniņā arī kaut kādu rezultātu, nu izskrējām. Es domāju, ļoti daudz, kas arī galvā ir, es tā saprotu, ka tas skriešanā tas viss vienkāršāk un to nav. To ir grūtāk izprast, bet kādās citos sporta veidos un citās disciplīnās viss, ko tu domā, tā arī būs. Visu laiku var teikt, ka es neko nevaru un nevarēs arī. Ja tu teici, ka tu vari, tad tu arī varēsi izdarīt. Tas ir, tā ir viena lieta un to arī vajag katram droši vien saprast pašam. Vairāk galvā jāatrunē, lai tu nu, galvā jāsaprot, jo labi, tehniskās veidos ar sliktu galvu vispār nekas neiznāks varbūt. Nu, un, jā, kāds tev komentārs būtu, kad lūk attīstās mums, baltas ir labākas kā noteikti Māra laikos, fizioterapeiti pieejami, jauni stadioni, nu Rīgā varbūt beidīgāk ar tiem stadioniem, nav jau arī tā, ka nekas nebūtu, speciāls sporta uzturs, maratonam ir želejas, pirms treniņa, pēc treniņa dzērieni, bet... Nu, viss efektīvāk jau strādā tās pamatvērtības, ja jo tā pēda nav trenēta, tad tas apals neko īpaši nepalīdzēs. Ja tu iepriekš maratonam neesi uzlādējies, iepriekš ēdot to pašu maizi, tos pašu graudaugus, vēl kaut kāds produkts to pašu mēdu uzēdis, tad nu, tajā dienā tev tam žilēm neko neizvilksi. Apģērbs arī laba lieta, bet nu, kāda starpība, ja tu iekšā nevari noskriet to rezultātu, tas apģērbs var neko nedos. Tas ir tikai tāds, tā glazūra, tas neiksim tā, tev viss padarīt vēl smukāk, bet pamatlietas jau paliek tās pašas, tas ir kārtīgs treniņdarbs, tā ir kārtīga atpūta, kārtīga ēšana arī, tas veido to rezultātu. Tas viss pārējais apkārt, tas ir tikai tāds. Nu, lūk, tu saki, tas viss veido to rezultātu, bet kā sportists var pievērsties tam rezultātam, ja viņam ir vēl jāatļu darbu arī ikdienā? Jāstrādā, nezinu, 8-6 stundas vai pusotas darbs, ja viņam nav tas pieteikamais varbūt atbalsts no valsts?
Jā, nu es zinu vairāk arī jauniešiem, kas pabeidz vidusskolu, aiziet mācīties, vēl plus vēl ir mācības, labi tas darbs nav. Tur ir viena cita problēma ar tiem jauniešiem. Un ir tā, nu, ar ko atšķirās tā pamatskola, vidusskola un augstskola? Pamatskola, vidusskola tev vēl tā kā ļoti seko līdzi. Tu ierodies vienu dienu uz skolu, tev tur ir nākamajā dienā jau nu, kavējums, tev jābūt viņam attaisnotam, noteikti zīmē jābūt, un ļoti sekoja tam visam līdzi. Un atnāca uz augstskolu, tam pasniedzējām, bieži vien, nu, viņam, nu, viņš atnāk vai neatnāk, nu, tas nav pasniedzēja uzdevums, tagad sekot tam visam līdzi. Tur jau ir vairāk paša studenta uzdevums nākt uz tām nodarbībām un mācīties un pabeigt visu. Tas sanāk, tur tā atbildība pārslēdzās, tā kā tu pēkšņi tiesi te trenkāts, tā kā visu laiku vaktēts, un pēkšņi tad jau jāsāk pašam jāsāk domāt, jāsāk rīkoties. Un līdzīgi ar mācībām un vēl arī, piemēram, ar tiem pašiem treniņiem. Pamatskolā, vidusskolā, mājās tu esi vecāku uzraudzībā, skolā tu esi skolotājs uzraudzībā, aizies treniņu, treneru uzraudzībā. No provincijām, piemēram, apbrauc atlēti uz Rīgu, sāk studijas, dzīvo dienas viesnīcā. A, kas tur notiek? Labi, ja tu aizies uz skolu, uz augstskolu, labi, pasēdi nodarbībā, pēc tam treniņš, nu uz treniņu, nu kas tev neviens nedzen, vienkārt, tas labi, ja tu aizēji, un pēc tam tu esi dienas viesnīcā, kur apkārt auga to, nu, tā auri tāda, kāda ir, reizēm tur ir pīpētāji, nu, vienmēr tāda ir, visur tāda ir, un cits tur mīl iedzert, un tad, nu, tad tajā brīdī izkristalizējās, kurš tad ir tajā vieglēt, ka tiešām ar kaut kādu mērķi iekšā, kaut ko, viņš vēlas sasniegt, un kurš vienkārši ir tāpēc, ka viņam lika, un tad tur atsījājās diezgan daudz tādu. Kas pavalkās uz to pīpēšanu, dzeršanu, vairāk uz tādu baldēšanos un necenšās vairs sev attīstīt. Nu, Māri, jūs bijat pasniedzējis, esat pastāstīt. Nē, nē. Es domāju, arī, kad mācījos, tad studiju laikā tomēr var trenēties, un nu, ir grūtāk, jā. Var trenēties, un tā ir tā iespēja noteikti daudz labāk nekā tas. Daudz labāk nekā tam, kurš iet katru dienu uz darbu un strādā tās daudzās stundas. No vietas. Šeit tur atrast laiku, māk organizēt to laiku, skrējiem vēl vieglāk, viņš var aiziet arī viens vai dabūt vienu partneru, un viņam ir brīvs no rīta puses kaut kāds rīta cēlienā, viņš visu izpildīja to vienu to treniņu, var no tai laikā, vai pēcpusdienā tikties zināmā laikā, es pats mācījos nācu arī vēlāk mazliet uz treniņu, kā pārie treneris vienmēr bija, un vienmēr bija kāds vēl kāds treniņu partneris, kurš reizi bija, un mēs visu savu lietu izdarījām, un tam nepiegriezām vērību, jā, darbā ejot ir tas daudz savādāk. Nu, un tad, kad ir tā treniņa ometnī, tad jau arī var. Es atceros, kad es biju Vārpā, sportbiedrībā Vārpa treneri, es organizēju tādas apmēram nedēļa, 8, 9 līdz 10 dienām nometni, gandrīz katru mēnesi par nedēļai. Nu, es viņus tos audzēkšņus tā nepiesavināju, es nekur nepārvilināju, bet savilku viņus aizbraucu Siguldā un organizēju nometni vai Valmierā vasarā. Trenējamies. Vienu gadu laikā tie rezultāti puslīdz izauga. Bet jums nebija tāda audzēkņa, kas tādī periodā pazaudējās? Nu, kā Jānis nē, tā? Nē, praktiski nebija. Varbūt mazliet savādāks laiks. Otrāt, iespējams, tam skrējiem ir maz cita filozofija. Skrējiem nedrīkst būt tāds, ka saka, o, neizgulēsies vai tur kaut kādas vaļības atļausies. Tā, es saprotu, ka tā var atļauties. Jā, kāds apvainosies, ka pateikšu sporta spēlēs vai kurš jau cits pavilks to, kuram neiet. Skrējiem tā nedarīja. Nu tā nenotika. Nu jā, nu kad nu, labi, ko izdara, ko neizdara, bet... Bet pārkāp kaut kādu, kas, ko domā saukt par režīmu, bet tāda nopietni tādas lietas nenotika. Jo tad arī ir, un tikko parādās viens, tā ir nākošais klāt, trešais, un tā pieaudzina. Un jāatrod tāda, zinām, psiholoģiska sadarība, un mēs kādi 3, 4, 5 kopā turoties vienmēr nejutām, ka mēs visu laiku augam un paliekam stiprāk. Jā, nu, protams. Metodikas arī tagad mainās, varbūt tagad viss tas notiek gudrāk, bet iespējams mēs pa tiem daudziem gadiem, es tomēr, no kad pirmais starts, es neatceros, vai 55. Gadā, 56. jau braucu uz skolnieku spartakiādu, un tur pat finālā pat iekļūja un arī tīri ciešām saskrēja. Tāpat tās, kā šodien labākie jaunieši skrien, tā es toreiz arī it kā noskrēju, un tāpēc palikt pie tā.
pie tās skriešanas. Saka, citi, un pamat vēl bija iedevs, kas, es saku, man patīk slidot, futbolu spēlēt, futbolu oficiāli sporta skolā bija un slēpoju, trenējos ar toreiz fizkultūras institūta studentiem, kamēr viņi sāk braukt ar savām nometnēm un sacensībām visu rudeni, gāja viņiem kopā, droši vien tur tā izturība bija mazliet vairāk, iespējami un arī ģenētiski noteikti, mēs te katrs esam mazliet atsevišķi, ja citādi izskatījos netika, kā mans rakstīs portārs skolā, ārs rakstīs barojums vājuši, tad izrādās, ka tur, ka tas ne, kad ir faktiski tā izturība bija vairāk nekā ar labu barojumu. Bet to izturība neredz. Un to nevar citādi noteikt. Nu, tā, jā, to nosaka tikai treniņus. Saku, nostājās pirmo reizi uz 5 km uz startu un domāju, nu, kaut man ielikt stiprā skrējienā, man ielikt Rīgas meistrībā. Ik būdam ieliek stiprākā, es noskatu, es domāju, otro vietu noskatu 15.06, 5 km. Šodien es jau Latvijas mēsī varu dabūt kādu vietu ar to vēl medāli droši vien. Tikai tas bija nu, jau vairāk kā 60 gadu atpakaļ. Es jau varu tagad smieties pa visu to. Un 1500 metri arī kaut ko. 3.49.5. Tas gan bija pēc beigšanas noskrēja. Ziniet kādu gadu apjomu? 1550 km gada apjoms man bija, ja šodien skrēja, saka, kādu, vai vienā mēnesī vai divos to saskrēja, tā bija 12 mēnešu slods. Ja, nu, labi, mēs tur caur, tas gāja citā, caur ātrumu tas viss notika, tā lieta. Tā, bet neviens neinteresējas, kāpēc tā ir. Es saviem audzēkņiem, un kurš grib, jā, es viens treneris, es Strekalovskis tāds Leonīca, kur mēs pat daudz ko varam parunāties. Cits neviens neliek, kas nezinu, viss domā, ka es kaut kāds... Vai nu viņi negrib klausīties un viņi kautrējās, ja viņi domā, ka es neteikšu taisnību, bet nu, es taču arī esmu visu mūžu šķirstījis šīs grāmatas un es saņēmu literatūru jau studiju gados jau saņēmu labu literatūru, man bija kaut kāds dabūja un tādu, kas nebija veikalā dabūnām un atsūtīts vēlāk bija no Amerikas kādu izgriezumu, kādu žurnālu. Un arī skatīja līdz mums treners, viss vācis žurnāls, skatīja Der Lechotlecht, kas toreiz nāca, un viņš jau arī viss saprata. Mēs jau trenējāmies pēc tā, ko tad sam sauc tur treniņu metodus, un vēl var jau pateikt, ka tā kaut ko jau samaisīja, kaut gan skriešanā varbūt mazāk, bet daudz ko samaisīja, kad sāk lietot kaut kāds varbūt neatļautas lietas, ko mēs tur varam minēt tikai, ja, un skaļi to nesakam, jā, man reiz iznāca pār cilvēkiem parunāt, es tā atļāvos pateikt, vai es nemaz negribu to pieminēt, bet tie, kas vairāk to darīja, tie jau stiprā ātri atvadās no šīs savu pasaules un skriešanā. Tas viss nav par savām sakām, sanot. Mēs pieskārāmies, sakām to trenēšanās un treneru tēmu, jā, tev arī treneru izglītību. Bet jā, tu netrenē bērns, ne tais mums jaunas rekordas pagaidām, bet esi, saprotu, pievērsies pieaugušu amatieru trenēšanai. Jā. Kāpēc tāda izvēle un varbūt nākotnē tomēr pievērsies jauno talentu trenēšanai? Tas, ko es iespējams darīšu nākotnē, to es vēl skatīšos, jo pagaidām vienkārši es daru to, kas man ir izdevīgāk un ērtāk. Un es treneru kursos ieguvu, saucēju kategorijas treneru certifikātu. Un jā, tagad esmu pievērsies vairāk amatieru līmeni cilvēks, nu, vēlāk iespējams es varētu arī trenēt bērnus vai ar savu vecumu vai jaunāks cilvēks. Vēl es zinu, ka man arī meistarībā jāaug. Es tikai nesen to sācis, nesen sāku ne visā lausties iekšā. Vēl pats tagad atgūšu arī, nu, stāšos RSU iekšā vienā programmā, kur es arī papildināšu tās zināšanas. Un jo šajā jomā es vēl gribu pilnmai doties. Un es jūtu, ka man ir vēl diezgan daudz robi, kur man tā kā jāaizpild ar kaut ko zināšanām. Tad es varēšu šaukt sveikt. Ja Mārijā konsultējās. Arī. Bet nu, tu apgrozies tomēr šī visā vidē. Kāda ir situācija? Aiziet tavi studiju biedri, aiziet arī kāds uz bērnu sporta skolām trenēt jauniešu bērnus? Mani studiju biedri. Es pat neesmu tā vai interesējies. Mums jau tikai pusgads, tad nu 5 mēneši, kad mēs tad kopā... Nē, nu, bet nu vispār no tādiem jaunākiem. Principā jau... Vai noteikti tā trenē no paaudžu mājiņa? Ir, notiek. Jā, piemēram, Krisis Ņīcis tagad manēžā trenē.
nu, ar kādīju sporta skolā sanāk diezgan plaša auditorija un arī labi veicās tagad tik ogrebie mači var medaļām atbrauc atpakaļ. Zinu, ka Aigars Peters Elskalī trenē arī jaunieši, tā kā ir, kas nāk ārā no LSPA, kas pēc tam iet arī uz sporta skolām strādā un, un dažādām citādām organizācijām strādā ar maziem bērniem, ar lielākiem cilvēkiem. Ir, kas to dara, jā. Māri, jūs joprojām arī trenējat, ja? Nē, es netrenēju. Vairāk ne? Starp citu, Jurkēvičs, tēvs, bija mans students, es viņu trenēju. Es laikam pa stingri paņēmu, trešajā kursā viņš jau bija tā kā pārtrenējies, bet viņš labi saskrēja, viņš izskrēja. Apmēram minūte 54 puse vai ko, un tā viņam kaut kā tur aritmijas sirds sākās, kaut kas es biju viņu pamocījis. Un, bet viņš dēla saprat un dēls redzies sāk ar sprinta, man liekas, kā jauniet, es viņu atceros 200-400 skrēja vēlāk tos garos, un tikai pēc tam, kad jau viņš labi skrēja, viņš tik tēvs uzzināja, ka es ar diezgan labi skrēju. Cik es esmu skrējis, es nekad nevienam nebija teicis, kad es esmu skrējis, cik un ko tik ātri, un viņiem pašiem nebija interesi skatīties laikam, un viņi nezināja, kad arī jau man bija, un tā kā, saka, es noskrēju. 61. Gadā zem 3.50, 13. Oktobrī, 13. Laimīgs skaitlis, mācījos 13. Grupā, 13. izlaidams bijām, un viņam dēls pēc 45 gadiem tomēr noskrēt pirmo reizi zem 3.40, tā kā es esmu. Tik daudz dalībņēmis, kad viņam arī iestāstīja, kā jādara, ko jādara. Viņš saprata, ko iestāstīja. Mēs kādreiz parunājām pa skriešanu, stadionu mačiem. Tagad populāri ir Latvijas skrieni, vēl citu šoseis skrieni, bet, nu, ja mēs paprasītu, teiksim, uz ielas kādam arī varbūt amatieru skrējējiem, vai viņš nosauk kādu stadionu sacensības, es domāju, ka tās atbildes būtu diezgan švakaras. Nu, mēs zinām, ir Rīgas kausa, tas tāds populārākais, tur arī ir pieteikami salīdzinoši lielākas naudas balvas, bet pārējais piedāvājums laikam diezgan paknaps. Jauniešiem nebūtu būtiski tas viss kaut kāds īpašs naudas balvas vai ko tādi, kam jau no kuriem var sākt skatīties, kas var skriet. Es domāju, kaut kādus 17 gados parādās, tas nekas, ka viņam 18, viņš pirmo reizi ienāks stadionā no citas sporta veida vai kaut vai no tā paša futbola. Bet, jā, regulārs sacensības savā laikā Naugavas stadionā bija katru ceturtdienu kaut kādas dažas disciplīnas, un mēs tajā reizē startējām. Vēlāk bija lauciniekiem, bija tās vārpai, bija cīņas kausas, bija tādas sacensības, mēs cik kārtās. Pēc tam vēl bija resori sacensības dažādiem uzņēmumiem, un tur visur, kaut arī tā masa bija liela un dažādas galējības bija. Vienmēr kāds bija, kas tur strādāja, vai kāds pieslēdzās klāt, kas ļoti labs bija tajā disciplīnā. Un tā bija iespēja startēt, cik grib. Man, piemēram, bija kad 40 startu, 50 startu gadā. Nu, es ieskaitu arī to, ka es 100 metru kādreiz skrēju, un kaut kāds 200 un 400. Un tā tikai, lai nu, ieskrietos un lai otrā dienā nopietni kaut ko darīt, vai vienkāršākās sacensībās vieglākās kaut ko priekš sevs netradicionāli, nestandarti, bet tas starts skaits, jo katrs starts jau ir vairāk nekā nedēļa treniņš varbūt. Vienreiz noskriet jaunietim šodien vai tur 2 km vai 3 km, nu labi, viņš izmēģina, tas viņam vairāk nekā 3 smagi treniņi, kuros viņam liek kaut ko monotonu, no kā viņš attēdās un viņam es apnīku un negribētu skriet, bet trenēties, bet tā viņš piedalās sacensībās vienā veidā, otrā veidā un beigās varbūt atrod savu disciplīnu un, kā saka, psiholoģiski nobriest iemācās taktisks kaut kāds variants, iemācās tempu izjūt, iemācās un atnāk divi draugi līdzīgi, kas skrien viens otram palīdz un zinu, un varbūt trešais no malas vai treneris palīdz kaut kādu grafiku, kur var izskriet parādīt. Personīgi man teikt un izskriet rezultātus. Personīgi man bija tā, ka man tieši startēšana piesaistīja vieglietikai, jo es sāku arī ar 1500, 3000 tām distancēm. Un tas sākums nebija tāds, ka es uzreiz pirmajā dienā aizgāju trenēšu, es sāku trenēties. Man bija tā, ka es vēl pusgadu, tā gāja, ka negāja. Jo nu, bija vienkārši treniņi un es sapratu, kam tie treniņi vajadzīgi.
Un tā kā man bija pirmā iespēja startēt Latvijas čempionātā, un es noskrēju un es sapratu, ka es tūlu tam piedistāvām bija, nu pāris sekundes. Un tad es atpakaļ braucot no Kuldīgas, varēju trenēt, ja pateic vienkārši to, ka es gribu nu, tagad trenēties, es gribu, jo gribu tikt tā piedistāvā. Un tas man tā kā, tajā brīdī es tā kā sapratu, var arī vēlāk, ka caur to smago darbu tu panāci to, ka tu arī tās sacensībās labāk noskrēm. Un ka es visu nezinu, jo tajā brīdī es biju tās diezgan iedomīgs, un ka man tās cilvēks jāklaus, kas man vada. Un tā arī bija, un es pēc pusgada jau noskrēju krietni ātrāk, pa pusminūti ātrāk nekā ziemā noskrēju tos 3 km. Tā kā, un tas tīri bija tikai tāpēc, ka es vienkārši sāku trenēt. Es saņēmu labu motivācijas devu. Jā, un pat atmosfēra man patika ļoti. Gan, nu arī tas, ka jā, no laukiem nāca no lauka skolas, nāca un tad vienkārši ieraugot to visu, to jauno vīdi, kaut kur braukšanu, plus mums uz Čehiju lidojām arī, zin, kā tāds pirmais tālais izbrauciens bija arī tas vēl toreiz. Un tas man tā ļoti piesaistīja. Es gan laikā, tāpat laikā gāju arī tautiskajās dejās, bet tās es sapratu, ka nu, tās man jāpabīda malā ir. Tu tomēr jādod vairāk laika tev vietu, bet, jo tur es kaut ko var izdarīt. Un to pašu man teicāt trenerīt, un tā mēs arī darījām. Bet, saku, man tā visa vide vienkārši piesaistī ar to, ka tur cilvēki tā pieredzes, tas, ko tu ieraudzi, tas, kur tu aizbrauc, lai viss startēš. Un tas, ka tas arī padevās, un, ka tu strādā un arī redzi tās to attīstību, un tas man ļoti uzrunāja. Un runāt par sacensībām, parunāt par Latvijas čempionātu, agrāk tas notika vairākās dienās, tagad palikuši tikai 2 dienas. Kāpēc tā nav, kas skrien mazāk dalībnieku, skatītāji toreiz tagad? Tur ir jautājums, kāpēc toreiz tik dalījis 3 dienās? Nu, sacensība izmaksas, cik te laikam, te tiesneši, kas maksā stadionu ir un tādu. Bet būtu labāk, ja teiksim, pirmā dienā varētu noskrēt 800 metru un trešā dienā 1000 pieskrējām. Tā. Nebija vajadzība izņemot lielās sacensības priekšējens fināls kaut kur PSVS mēstrībā bija. Bet tā būtu bijis labi, jā, un vairāk varētu sev realizēt, parādīt, ja būtu 3 dienas sacensības. Jā, laikam, ka to darēt tāpēc, ka tu sanāk vienu darbdienu ziedot. Jo vienu pēcpusdienu un otru no rīta un viss, un tā ir Latvijas mēstrība, nu, un tu nav vairs interesanti, nav, nu, un ir tik maz dalībnieku, un nav tik bagāti, tik kupli, kā tā reiz bija. Rīgas kausos mūsu labākais lodzes grūdējs Mairs Urtēns teica, ka, ko ir gribēt no viņa rezultāts, viņš tikko vēl strādājis līdz 12 ofisām, tad devies sacensību. Tā situācija... Tā situācija, jā, kas jāstāpās. Nu, viņš ir amatieši. Bet mēs visi sākuši esam, varbūt, ne ar ko tādu pirmās reizes, un tā tur atnāca ir un skrēja. Mēr, kā jūs varētu salīdzināt vieglatlētikas popularitāti agrāk, jūs skrējāt, bija lielāk kā tagad? Popularitāte noteikti bija, jo man liekas, pat uz Latvijas mēstrību, kad notika Dinamo stadionā, tad es domāju, ka bija vairāk cilvēku nekā tagad pat uz Rīgas kausiem. Es atrodoties uz celiņa, es vienmēr redzēju, mēs dzirdējām publiku, un mēs paši, saka, mēs bijām 6, kad skrējām, kad nezināju, kurš būs tajā dienā labākais, kuram tajā dienā, kurš ir labāks, kuram labāks miegs ir bijis vai kā. Mēs bijām visi stipri līdzīgi un kopā trenējāmies, un mums nebija daudz ko slēpt vienam no otra, un mēs jau šodien turamies kopā. Tā draudzība kāda nu, bija palikusi, tas ir viss ļoti labi. Mm-hmm. Bet iesākumam, jā, es saku, kā sāku, nebūtu skrējis, es palicu pa sliekotai. No pirmo gadu noskrējā, es saku, atbraucu no skolnieks patikās, tur es iekļu uz finālā, uznāca lietas, tāds, kas celiņi nevarēja redzēt, fināls nenotika. Nākamot atbrauc mājā, man skolotājs saka, sarunājas, viņi bija izrādās vieglatlēti bija. Ķīmijas skolotāji, viņi saka, tev jāiet ir rīt un parīt, kad tur uz Daugavu stadionu meklē tādu un tādu treneru, un tev jātrenējās. Vieglatlētī, kā nu aizgājas sākas kaut kādā tur septembrī sākumā. Nākošā gadā izskan, ka man PSRS rekordi jauniešiem, tad vēl uz pusotri, tad vēl kilometri, 2 km kaut ko labi saskrē. Un tā palika aizķēros, kaut gar slēpotāji vēl pat piedāvāja nākt uz slēpošanas specializāciju, jo es jau iestājies pēc tam.
tajā fiziskultūras institūtā. Man arī tā slēpošana patīk, un arī tagad es sekoju līdz slēpošanai. Un tāpat kādreiz domāju, kā attīstījusies ir viss līdzsvola, cik mēs braucām ātri un cik tagad. Jā, slēpotāji mums arī liekam pagaidām Latvijā tāds pagrimums nedaudz. Grūts vēsts, tāpēc, ka viņiem nebagiem sniega nav. Nu, jābrauc trenēties uz sniegu. Ir noteikti kaut kādi daži tūkstoši kilometri jānoslēpo. Jā, mums šļūts pa sniegu, ko nevar darīt. Jā, pirmkārt, tas finansiālās atbalsts, nezinu, lielu lomu spēlē. Jā, jā tu sanā... jūties populārs kā vīnslēts Latvijā. Populārs? Jā. Kā to mērīt jautājums, no salīdzinājumā ar ko? Nē, nu es pieņemu, ka tādi skrien Latvijas posmi savu popularitāti kaut kādu ieviešu, kaut kādu veicinu, jo tomēr tu tiec fotogrāfijas, kaut kur kamerās tiec iekšā. Tādā ziņā kaut kas uz priekšu iet, vai arī tas, cik daudz tu pats tā kā savu tēlu pozicionē kaut kur kādās sociālās tīklos, nu, kas tagad dara labi strādā kā reklāma. Negribas jau tādu baigi tādu lakni teikt, bet kaut ko ir lakni jūt, jā. Kad tu uzvari kaut kur riktīgs tāds un kārtīgs vismaz, kaut vai te baltais manš, bet tu esi uzvarētājs vai vēl tālu, nu tad tur jūt un cilvēki nāk. Nāk tev uz dēļ, uz sacensībām, tad zinu, kad, nu, tad arī, nu, vai tā patikt vairāk, vai ne, nu, tādu vietu es izvēlējies, neviens no tā, es nedomāju, palikt lepnis vai iedomīgs, bet priecīgs, kad publikai patikt, ka Rīgas manežā, kur skrēja, nezinu, 3 km vinnē, tikko Eiropas dienas šempionāts atbraucis te Ungārs, Ajuši, kas nemecās, mečers. Jā, man izdevās viņu vinnēt un noskrēt diezgan labi, tur ātri noskrēt. Pat 8,28 vecs 150 metru manēžu, bez pagrieziniem, bez virāžām bija. Nu, labs rezultāts, šodien neskrien tik ātri, tajā manēžā arī nemaz man liekas tā. Un tad publika jūsmo līdzi un pašām ir zināms gandrīms un gribas vēl ātrāk un vēl ātrāk, nu žēl, kad neiznāca kārtīgi saskrieties ar ārzemniekiem daudz, cik nu bija kaut kāds droši vien problēmas. Un kad pāris reizes tā dabūna pa, kā saka, pa zobiem vienreiz pasaka, tu nevar braukt, tad tev kaut kādu iemeslu atrod veselību vēl vienreiz. Un tad tu skrien tikai tik daudz, lai palikt, tā kā saka, galva virs ūnes. Un tāpēc jau varbūt ar tas rezultāts nav tik liels, cik varēja būt, jo. Tāda sanāca. Mārķi, jūs pieskārātas tiem ārzemniekiem. Ko jūs domājat pašlaik par Melnādaino skrējēju dominants maratonā garies distancēs? Nu, viņiem ir zināmas priekšrocības. Es pirmo reizi nostājos saviem tādu kopā skatījos, un man tās kājas pietiekoši slaids un ahilē tāda diezgan slaida, bet viņam vispār tā ahilē bija tāda, kā tā kā man mazais pirsiņš un garš. Kipčongs Keino bija tāds, skrējām 10 km. Tāds viņš ir es. Nu ir, viņi dzimuši augstkalnē arī daudz ir, viņi pieraduši, viņiem tās dotības iedzimt, kā tas saka, ģenētiski jau viņi ir, jau, tā uzbūvi viņiem ir, ka viņi to var, mūsu cilvēki to nevar, jā, mums met tur stumlodi, met disku, jā, viss, bet... Slēpo, kas var. bet viņiem šie izturības veidi ir, un arī ātrums, kuriem ir, nu, kāda no kuras puses tur Āfrikā nāk, kādreiz jau pa to bija, skatījās pakaļ un mēģina attaisnot, no kurienes nāk, kas ir ātrāk skrējēji, kas ir tādi, jā, viņiem šīs te ātrās šķiedras ir prevalējošas par tām lēnām. Un kā kurs ir, un kā viņi trenējas otrkārt, viņi jau varbūt ir pieraduši augstkalnē zināmos, tie, kas nāk no Kenijas, kas jau ir dzimuši, jau paaudzes dzīvojuši augstkalnē, tie ir pavisam savādāk. Mēs aizbrauc uz 1600 metri, man galva sāp, es 3 dienas slims esmu. Pierasti viņam nav nekas, viņš nobrauc lejā un skriena. Tāpēc jau arī tās nometnes, kad sākās šīs te sacensības augstkalnē, amerikāņi taču paši uztaisīja tur to treniņu nometni augstkalnē, gatavojieties uz Meksikas olimpiādu veseli. Visi sporta veidi gatavojās, mēģināja atrast iespēju. Padomu savienība bija Cakadzora, bija turpat, nebija laikam tas 1600, kā teica, ja? Aiz Erevanas tur 57 km kalnā. Tur arī gatavojies. Mēs vienometnē Almatā bijām savā laikā un arī uzbrauc uz Medeo, un tas arī augstu kalnu, un arī skrienu, un arī es jūtu, man
asinsspiediens liels un pūsts liels un tik grūti elpot un paskriet nevar. Nedēļ paiet pēc tam, jau paklimatizējies un vieglāk. Labīgi tie cilvēki, kas tur dzīvo dienā un vai daudz var tādā tādos apstākļos gatavoties, tie pēc tam arī var saskriet. Tā kā... Jā, nu kā tev komentārs par tevi ir? Vismaz Latvijas komandas ir cerības, ka kādreiz kāds Eiropietis uzvarēs? Es domāju, cerības ir, tāpēc, ka ir jau kaut kādi Baltie, kas no viņiem tā kā dominē vismaz Jā. Kaut cik. Vienīgi tas, ka arī cik lielā mērā ir tāda attīstītā valstī, ja skrēja motivācija tai skriešanās jau sev realizēt, un cik lielā mērā viņiem tur ir sevi skriešanā realizēt. Nu, motivācija, jo, nu, ja paskatās, kas tur pārstāv Kenijā valdu, nu, tur ir dzīves apsvāk diezgan skarbi, ir tāda nevadzīga arī, un tad viņi saprot, ka viņi redz, ka tur ir cits skrējai, kas ir sevi pasaules līmenī parādījuši, viņi tur ir naudas atpelnījuši, viņi tur ir mājas uzcēluši, viņiem tas ir vienkārši uz valdu. Un viennozīmīgi, ka viņi ar sevi centīsies tur arī realizēt, jo viņi redz, ka tādā veidā var tikt ārā no turies, kaut kur tikt, kaut kādu naudu dabūt, sev tur kaut kāds papildus gos nopirkt. Bet tāpat laikā Eiropā, Amerikā arī, nu, cik daudz cilvēku tiešām tevi viegli tikā nonāk. Tā kā mās, piemēram, minēja, ka viņam slēpošana patika. Un ja viņš būtu pa slēpošanu aizgājis, iespējams, nebūs skriešanā nebūtu daudz rezultāts. Tas, nu, izskrējis un sasniedzis. Un sanāk, ka, ja tiešām visi mēs, nu, Baltie tiešām, nonāku tai viegli tikā un tagad tiešām tagad trenētos un reāli sev pierādīt, tā kā, nu, maksimumu to mēģināt sasniegt. Es domāju, būtu krietni vairāk cilvēku, kas viņiem dominē, krietni vairāk, kas viņiem konkurē. Jo ir gan Jaunzēlandes skrējai, gan arī Amerikai skrējai, kas ir, nu, kas spēj konkurēt. Tas pats Gavins Rups arī, nu, tas lielā mērā. Jaunzēlandē, ko divi brāļi, laikam, kas arī dzīvoja Kenijā, pēc 10 gadus ir nemaldos. Arī, nu, pusmaratons zem stundas noskrēja. Tā kā var, nu, var vienīgi tas, ka vai viss tur nonāk. Tas tā interesants pats. Daudz aicinājumi, daudz, cits sporta veidi ir tie, kas, nu, mums, vai tam mums 400 metri pat būtu, kas skrien, es jau floorballs, tas arī tāds, tāds sporta veids, kur tās divas minūtes tur, un tad viss mainās, maiņa notiek, jā, laukums sastāvs nomaina, jā, un citu uzliek. Tie visi, kas tur spēlē, tie varētu būt ar daudz labu skrējai, bet Tur viņiem jālaužās caur simtiem, bet tai floorbolā es nepateikšu cik, lai kāds neapvainojas, es saku, tur spēles Latvijas izlasē un skaties, jau es cīnies par sesto vietu un pasaulē vai komandu vai kādu, bet varbūt 400 skriet par 46,5 un tu netikt vēl uz olimpiādu ar to. Jā, un jā, un tas jau labāk viņš uzspēlē, un viņam ir interesantāk, jo sports spēle ir interesantāk, iespējams skriet. Es domāju, kā Jānis Pernambārdumam saprot, ka to garo gabalu skrienot, tā ir atkal savu filozofiju, un to var tev patīk. Tev patīk, ka citam salst, viņš ir gaida rāba vai autobusu, un tu ej skrien, un tev nemaz nav augst, un ne tev ēst, ka tas neko, bet tu skrien, tu aizskrien ātrāk nekā aiziet tas autobus līdz tur, tas 15 kilometrs pa to laiku ar visām pieturām. Tā ir tāda. Skrējām ir savu filozofiju, un ja kāds, un es nekad īpaši ar to neesmu plāties, bet tas man ir, zinām, gandarījumu devs un to, ko es esmu sasniedzis un savu raksturu norūdījis, tas man tas ir, tā skriešā man ir ļoti daudz ko palīdzējis, es Tāpēc domāju. Tāpēc, mēs tur būtu arī spējis slēpošanā, nezinu, labi sev parādīt arī. Bet, jā, nu, kā būtu, ja būtu, zin, kā? Jā, visu. Es apbrīnoju visu savu sportu, es apbrīnoju, piemēram, hokeju, nu, nes, nu, pat beidzās, jo viņas taču daudz un citu, un traumējās, bet viņi iet un ceļās un iet tālāk, viņi taču ir daudz neatšķirās reizēm, ka no bokse, jā, kā ir, cik viņiem ir grūti un cik jābūt un kāds asums un viss, un ātri cilvēki ir tagad izmērtos ātrums, mēs redzam, ka viņiem arī ir ātrums, mēs redzam futbolistiem, kāda ātruma ir, jā, tur, kas tur bija, Iniesta vai ko tu teici, cik viņam tur ir tas ātrums, viņam ātruma īpašības tāds paši kā mums, gandrīz vai labākiem sprinteriem, jā, bet viņš arī, tas ir vienam futbolistam, tātad, ja viņš skriet, ja viņš būtu sprinters, viņš arī skrietu 10-1 vai 10-0, vai Iniesta, vai kurš tas bija, kurā tu teici, tas start ātruma reakcijas kādas ir, es jau, jā, jā. Un tagad to var izmērīt, mēs zinām, es arī zinu, cik tur katram, cik daudziem kādu nu, viņi ir mums, Jā, tās lietas ir, viss ir interesants. Šodien viss to vairāk savādāk samērīt un
Jā, nu tad tā vēl ir pārējais viss, kā jau teicu, atpūta, režīms, uzturs. Mums tam arī jābūt. Tam arī jābūt, bet ne jau tā, ka tikai vitamīni tagad te reklāmē. Nu, atnāks viens sētpēdīs savu vitamīnu, un tu labi skries un piedalīsies tādā un tādā skrējā. Nē, nu, ir sponsori, neliek rekomēt vitamīnus. Ir tāda vitamīna, kas strādā, bet ir aizliekties sarakstā. Jā, jā, es jau brīnos savā laikā Georgs Jermolājos, ka mums skrēja, ka viņš uz visādas stundu un stundām un diennaktīm un nedēļām skrēja tur, un ka viņam nevien šitā vitamīna kompānija vai pa to. Toreiz es teicu, Online Farm būtu viņam tikai pateikusi, viņš teica, man ir tik desmitiem tur pasaules labākie sasniegumi dažādos vecumos un viss, diennakti un divu nedēļu skrējienus, viss, un kur vēl viņš tur skrēja, Amerikā skrēja pa tūkstnes vai kaut kur tāds bija, saka, neviens jau nav piedāvājis, nē, tā būtu bijis reklāma un viss lietot tos vitamīnus, bet Jānis pareizi teica, mūsu laikā arī bija viena, es ar trīs burkas medi izēju pa ziemu, trīs litrīgās un spainu upeņu ievārījumu, un tas bija visu šodien, domāju, oi, neiet tādu vitamīnu, neiet to, man tāpēc nav labu sajūtu, un es nevaru paskriet, un muskuļi tādu ciet, vai kas. Vienmēr jau viegli uz kaut ko novelt vainu, tā teikt, to liekas, man kaut kas tas pietrūks, vai tas pietrūks, ne, aizēju tos analīzes un apstas, kas tev vispār pietrūks, man arī nav jau problēmas to noskaidrot. Tad arī saprast, vai tur kaut ko vajag lietot vai nevajag lietot, jo nu, tā vienkārši uz dulo ņemt ar lietot, nu, paklausos. Tas gan nebūs prātīgi. Bet runāt par tiem mačiem, atgriezīsimies pie tēmas. Kā tev, Jāni, liekas, kāpēc šosejas skrējieni populārākā stadiona tagad? Nu, tāpēc, ka kas šosejas tas skrējienos darās. Pirmkārt jau vēl arī tas, ka stadiona skrējienis var pats stadiona veidi daudz ir diezgan specifiski. Piemēram, leids lecis, viņš aizlec tur 7.50, piemēram. Un zin kā, tev apmēram jāsaprot, tas ir kaut kāds rezultāts, ko tas nozīmē apmēram, cik viņa labākais, tad apmēram saprot, un kur tad viņš tur īstarpēs ar visiem ierindojās. Nu, šosejā tāpat laikā, nu, tā ir vienkārši spriešana. Tas ir arī vienkārši, nu, no punkta A uz punkta B, bet vēl tas labi. Un viena lieta, ka es vispār specifiku, gan pašos veidus, gan arī, nu, skrējienos, gan arī pašos atlētos, un vēl ir tas, ka arī stadions ir tāds, stadions būtu jāpadara nedaudz kaut kā interesantāks, lai cilvēkus vairāk tā kā piesaistītu, jo tur tiešām ir daudzas lietās jābūt zināšanām, nu, tev jāspiedziļināties, lai saprastu kaut ko. Un vēl arī tāds, nu jā. Tad jābūt labi noorganizētām sacensībām, lai cilvēks no malas, kurš atnāk vienkārši paskatīties, lai viņš saprot vienkārši, kas tur notiek. Nu, piemēram, skatoties futbolu, tev skaidrs, nu iesiet bumbu vārtos, un jā, tur ir punkts iegūts, un tad tā komanda ir tagad pārsvarā. Vietklēt, kā, nu, kā jau teicu, piemēram, vai tālēkšanā, vai piemēram, noskaidrs 100 metrus, piemēram, atturvēl būs pēc tam fināli, tas ir priekšējais tikai. Izrādās, tas, ka tas cilvēks noskaidrs tagad pirmais, nenozīmē, ka viņš jau vinējis, viņam vēl būs fināls skrējien. Un nu, tādas lietas un tādas detaļas, un tās tu pēc tam iegūsi tikai pēc tam ar laiku, tā kā uzzemi. Tas nav tā atnāca tagad un reiz viss saprot. Tāpēc ir tā, ka nu, tas cilvēks atnākšais, viņš kaut kā jāspēj izlītot un reizē kaut kā piesaistīt ar kaut ko. Un kaut kā tā atraktīvāk jāparāda. Tagad liekas, tas varētu tā kā piesaistīt. Jo arī tādi šosejas skrēja, nu, tur piemēram, tur viss skaidrs. No punkta A uz punkta B, tur tas, kas pirmais ieskaita, tas var ir. Plus vēl tur ir visādi. Man ir visādas balviņas, kaut kādas pa starpu izklaides arī. Jā, atnāk vesela ģimene, piemēram, labi, tur tēvs vai dēls, tad iet, dodās skriet, un tad pāriem ir ko darīt. Vai arī visi ģimene dodās skriet. Tur katrs var atrast savai meistrībai, savām vēlmēm kaut kādu distanci un piedalīties tā kā visi. Stadionu, no stadionu, tā stadionā tu startēsi tad, ja tu jau tā kā tam netiecīgi trenējies. Vai tā būs kāda skriešanas disciplīna, vai tā būs kāda mešanas disciplīna, tad tu tam mērķiecīgi trenējies, un tur tā kā nu, visi ģimene nestartēs. Tur te viņi atnāks vienkārši pasēdēs un paskatīsies. Bet tādā šosē skrējienos, visi ģimene arī var startēt. Vēl tur, nezinu, kaimiņu saicinu līdzi, arī visi var piedalīties. Jā, bet nu, nevarētu jau teikt, ka mums tomēr nav arī to populāro vieglatlētu. Mums ir gan šķērpmetējs, gan vīrieši, gan sievietes. Tagad, nu, tomēr sabiedrībā, kā viņam seko līdz zinām, bet aizējiem uz Rīgas kausiem nav pilnas tribīnes. Ir var tiešaidi. Nu, cerēsim, ka viss skatījās. Tā reizēm padomā, tam man tagad ieti klātienē skatīties vai tiešaidi paskatīties. Un vēl ir tas, ka tev darba dienas vakars, varbūt kādam nākamajā dienā agrāk darbs sākās. Vai viņam, nezinu, citas darīšanas tagad vakarā viņš nevarēja, nezinu, kāda maiņa vai vēl kaut kas. Nu, tā liekas, nu, nav slikti, protams, aiziet klātienē paskatīties.
bet nevienmēr sanāk. Futbolu lietu vairāk skatīties. Jā. Un tur darbdienas vakars netraucē. Un tur es minēju atkal par to izpratni, par to pašu vieglētiku. Kā, nu, tas nebūs tā, ka tu vienkārši aizies uzreiz viss sapratīs. Cik es sapratu, Rīgas kausos, laikam, pa stadionā esot arī kādu brīdi, laikam, strādājās pilnībā. Īsti nestrādā vairāk nekā strādā, jā. Tur nu nestrādā. Jā, un tad tu zini, kā noskrien, un tad tu nevar saprast, tad, kas tur īsti ir pirmais vai kur, kādi tie rezultāti. Un tas arī tu tā sēdi un tagad tā gaidi, zini, kāds tev pateiks. Nu, tad, tas ir organizācijas jautājums. Cilvēkam vienkārši arī, kurš nav lietpratējis, viņš atnāk un viņš, vai viņš otrais tagad nāks, ja viņš būs aizgājis uz tādām sacensībām, kur viņš pusi vai pat vairāk nav sapratis. Jā. Nu, jā, tāpat laikos tādu hokeju aiziet, apsies paņem aliņu, ziniet, papļausties. Un vēl būs Simpsons pa vidu nokļūt. Simpsons bija arī Rīgas kausums. Es laikam mēģināju tev piesaistīt tos, kas iet uz hokeju. Iespējams, jā, lai varu nāks tāpēc, ka tur Simpsons komentē. Jā. Rīgas kausums bija tā kā zupa bez sāls. Jā, tas tablo nekā nedēļ kaut parasti tablo parādīt, tā kā jau nezinu, cik gadiem atpakaļ uzmet rezultātu. Ir rezultāts parāda, pagriež pietur pusminūti publikā, redz cilvēku atnākuši sportisti, kas ir sportoji, kas paši to darījuši. Viņš redz, nu nokrīt pie tās līnijas, nu vai tur bija 68 vai 71, nu tas neko viņam gribas zināt. Viņš zina, viņš pazīst, viņš seko līdz, cik tas ir metis, zina, kā metis, bet nu nokrīt kaut kas ir, kas ir augšāks sēžas, tur redz, viens aplaudē. Tā nevar pasniegt mačs, kad ir kauns, ka es esmu vieglatlēts. Jā, man ir nērt no saviem kādiem kolēģiem, kas to visu sajēdz un saprot. Jā, es tā varu pateikt. Un mēs daudz tā spriežam par šito. Nu, nav ko ņemt. Vadībai nav ņemt ko ļaunā. Un tad tur viens kaut ko kliedz un izsauc un nekas faktiski nenotiek. Jā, nu, tās ir tādas lietas. Es esmu redzējis ļoti labi organizētas sacensības. Mums arī bija kādreiz labi organizētas sacensības, lai domā. Kāds saņem varbūt pa to zina, kaut kādu algu un viss, tad viņam arī tas ir jādara. Nu jā, tieši tā. Jā, nav tā situācija. Cerēsim, ka ņems vairā nākamgad būs labāk. Jā, ar kā tu izvēlies, kuros mačos startēt? Teiksim, Latvijas čempionāts tev ir prioritāte? Attiecīgi kāds un kad? Piemēram, Latvijas čempionāts Ogrē tagad, kas būs, tur es startēšu, jo tas tur tā vajadzīgs, nu, novedam arī. Bet, nu, tā, tas, kas, piemēram, pagājušā gadā darīja, es zinu, tie Latvijas čempionāti bija diezgan daudz. Tad jau sanāk arī, nu, jo vairāk tev viņi ir, jo katram tā vērtība sāk zust, zin kā, tad tu sanāk, tur var dabūt to medēt, tur var dabūt to medēt, tur var dabūt to medēt. Bet arī tas ir vairāk tāds, nu jāskatās, kas tur apašā, ko tu vēl tā kā papildus var iegūt, kas tev vēl tā kā kāds labums ir no tā. Jo tas, ka vienkārši tu dabū Latvijas čempionāta medaļu un diplomu, tu noliec pie pārējiem vienkārši kaudzītā. Nu, ja tā sadzīvi neko citu neienes, tā reizēm ir tā, ka es izvēlos kaut kur citur startēt. Nu, kas ir tas cits, ko ienes tev? Nu, finanses, nu jā, nu tas ir naudas balas, piemēram, kad dabūt kādā šosēs skrējienos. Tāpēc reizēm tā izvēle krīt, nu, nevis uz Latvijas čempionātu, bet uz kādu šosies skrēju. Vai arī daudziem vienkārši patīk tas, ka, nu, tas Latvijas čempionāts kādreiz piemēram stadionā. Nu, stadionā jāskatās tāds specifiskāks bišķīgi, kā nākotnes kājās jāvēl. Tāpat laikā aiziet uz kaut kādu šosies skrēju, tur tāda brīvāka atmosfēra, tur cilvēku galva to arī savādāk. Tur balvās kaut ko vairāk dabū. Kafēnīt. Arī, jā. Un tad sanāk, nu, vairākiem tā izvēle krīt tāpēc, nu, tāpēc, ka vienkārši tas tā kā interesantāk tur tā kā piedalīties. Man ir grūti salīdzināt. Mūsu laikā bija tā, ka mēs jau baidījāmies kaut kādu garāku gabalu skriet, un visi apkārt, visi runāja, oj, noskries kaut kādu tādu, nu, nebija tādu 20-nieku un visi. Pat kaut kā 30 bija sporta balvā, un tas atlikās ļoti daudz, un to noskries to, piedzīs kājas noteikti, arī tā būtu pie tiem netik lieliem apjomiem. Un jā, pēc nedēļas jāskrien pa nedēļu, vēl tas ikars nedabūt mīkstus tādus. Tad, nu jā, tad jāskrien vairāk mēnešu no vietas, vismaz 300 km mēnesi, un tad viņi tādi kā kepīrs. Tā būtu bijis, ja, pa to. Un tādēļ nebija. Man patiktos tagad pusmaratonu vai ko, jo ziemā tas jau bija divreiz nedēļā. Mums bija 22 km tāds no skipa ārā līdz papīra fabrikai prom līdz uzlubām šosē un atpakaļ. Tas bija tāds nemaz liels temps, nē, normāls tāds. Es nezinu, stundu 28, nu teiksim, no 122 km tāda. Tas ne
ar glumām čībām par ledu. Nu, jau ko traku, vai 17 km pa stundu apmēram tāds, nu, tas līdz papīra fabrikai atkļūt tās gabalas. Tas izrādās diezgan labi skriets būtu, ja tā rēķināt, bet tādi mums te reizi nedēļā bija tāds tēma treniņš. Nu, tas ir tas, kas ir nepieciešams. Kāpēc? Ja to neskrien, tad arī neskries arī vasarā un nebūs arī finiši. Tāda lieta, jā. Tāpēc tie, tur koncentrācija bija pārsvaru stadionu mačiem, mums tad šosejas iespējas nebija. Nebija tādi, tad bija tikai krosses pavasarī un rudenī bija krosses un mums nebija pa šoseju. Un nebija tāda apava, lai varētu atļauties skriet pa šoseju tā kārtīgi, jo tad, ja viena tāda diena noskrien, tā otra diena bija jāskrien tikai pa mēžu, pa mīkstu pamatu, jo, saka, mums apava bija tāda varons, bija gumijas fabrika izstrādājumi, jā, tāda laikam, jā, un taisīja tās čībiņas ar tādu ciet zolīti, tādu parastu gumijas zolīti, bišītiņu biezāk, nebija pus centimetru, varbūt tur bija, vai tur bija no tēva hūtas izgriezt tādu pēdiņu iekšā, vai avīzes salocīja, kad vien lapu apmēram kāds 5-6 kārts, un tas bija kājas, un neviens neko nedomāja, ka vajag nezinu, ko savādā. Un ceļi nesāpēja, sāpēja? Nē, nu tās cita lieta ir jāatpild daudz vingrinājumu, es nezinu, kas šodien notiek. Nu jā, tagad tur mums, tādas botas, bet traumas ir ļoti, uz katru stūri. Jā, tās traumas nenodrošina pret tādām sīkām traumām. Šīm te daudzām, jā, jo vingrinājumi paši pa sev, šie daudzie sīkie vingrinājumi palicieni, tie palīdz veidot to sinoviālo šķīdumu, kas ir mums it kā divu kubiku skaitās celī, un ka mēs tāds vingrinājums daudz taisām, tas šķīdums rodas vairāk tur, un tas, tad viņš pēc tam nākošā turpinājumā, viņš amortizē tos spriecienus pret par lecienu vingrinājumu staisīt vai grūti smagāk skrējienu. Viss tā kā vakarā atkal tas pa nakti tas aiziet atkal tur muskuļi starp muskuļi tajās tukšumos tur starp fascijām. Viņš kaut kur tur atkal aiziet uz sūcās atpakaļ. Un tas ir tā kā tādai drošībai. Sportspēļniekiem to visu vajadzētu ievērot. Un viņi jau arī dara to, ka arī ir neapzināti, jo kādreiz ir daudz darījuši ar tādiem sīkiem palicieniem, kas saka, nodrošina, sagatavojās tālākam, nopietnākam treniņam. Un agrāk tāpat jau bija jau treneri, kas saprata, kad vēl pa to daudz, knapi tik pa to runāja, tad jau visu to visam sekoja līdzi un interesējās. It kā vienkārši vingrinājums, bet es kaut kur biju noskatījis, kaut kur dzirdējis. Pēc tam es paskatos, jā, tādi vingrinājumi izpildīja tie tur. Viens no otra mācījās amerikāņiem. Bauermans treneris bija nelēdz, nu pat, jā. Viss, kur 800 metri skrēja, viņam tādi 8 vingrinājumi, tāds aplis, ko viņi taisīja. Tur pāris te vingrinājumi arī iekšā līdzīgi bija tādi. Viņš brauc speciāli interesēties pie Lidjārdu uz Austrāliju, uz Jaunzelandu, lai kā viņš trenējas. Viņi nokopēja un salika kopā, viņš tos iedeva saviem visiem, kas brauc pie viņa, kā nav viss pasaules, ieskaitot afrikāņus. Tā kā vingrinājumi jātais, nevar tikai plikt skriet, jo mēs deldējam gan pēdā kaut kur kaut kas sākt sāpēt, ja pa daudz, tikai saskriesim vai ceļgalu. Jānis, tu runāji iepriekš par savu motivāciju startēt dažādās sacensībās, pēc kā viņš izvēlas, kāda jums bija motivācija startēt? Kā jūs izvēlēties tās sacensības, jo visās jau nevar piedalīties, kuras bija tā kā svarīgākais? Nu, bija, svarīgi bija tas, tur, kur bija jāpiedalās par savu biedrību, par savu skolu, kā saka, augstskolu vienmēr, tās bija pirmā vietā, pa Latviju jāstartē. Un es domāju, tā ir tāda svēta lieta, tas tāds bauslis, es pret tiem. Es skatos šķību uz cilvēkiem, kur atsaka start Latvijas izlasē, un es tā piedomāju, saku, tas nav labi, viņam tas slikti beigsies, un tā arī ir. Viņš vienreiz atsaka aiz kaut kādas, vai aiz, viņš vienreiz jūtās nogurs, vai aiz lepnības, vai aiz kaut ko, un pēc tam viņš divu gadu vispār nav vajadzīgs ne tai Latvijai nekur, un tā nav, tas ir daudzos sporta veidos, nu pasekojiet kādam, kurš šitā ir izdarījis. Nesaukšu vārdos, bet un tā es tā pārliecinos, ka tas ir tāds nerakstīts liksums. Nāk no turienes, no augšs, jā. Tā kā, ja jo esi patriots, tad pa Latviju vajadzētu startēt, un tā ir godu lieta tomēr mums.
Tajos čempionātos, es par posmos. Un par augstskolu. Naudas balss jums arī bija kāds? Nē, nav, nekāda nauda. Tajā laikā bija tā. Atceros, kad Ronalds Clarks brauc uz skriet uz Oslo, uz pasaules rekordu skriet. Vai kaut kur tur citur, viņš bija blaks Zviedrijā, un viņam tie aicina Oslo uz Bišlets spēlēm lielajām, un tur viņš izskatīja, bet viņi samaksāja, pēc tam tas rakstīts grāmatā, tā viņam samaksāja ceļu uz Austrāliju un atpakaļ, bet viņš pārbrauc no Stokholmas uz Oslo tikai, un tā bija viņa naudas balva, jo ja viņam būtu iedevuši kaut $25, tas būtu bijis profesionāls, un viņam anulēt rezultāts vai rekords. Nedrīkst, tā nenotika, nebija tajā laikā. Un tāpēc ar tie hokejisti tur taču 100 gadu nespēlēja saucamie profesionāļi. Šodien citādā. Tāpēc ja toreiz Pavo Normi diskvalificēja. No Sparta. Viņš toreiz Ņujorkā ar skrējienu saņēma naudu. Par kaut kāds 1928. Gadsimtam par kaut kādu sīkumu, jā. Jā, tāds... saņēma naudu un visu. Bet bija gandarījums. Es saku, es laikam neko citu nevarēju. Kad pati un pati, tas sagādāja baudu. Būtu bijis... Es tagad, jā, man neēr būtu skriet, piedalīties veterānos, nu es skriet pats 10 minūtes lēnāk nekā varēs es. Un... Tomēr tam grūti iedomāties. Un rādīt, ka tu neko nevar. Bet es apskaužu un man patīk, un es braucu un braukšu tūlīt atkal būs veterāna lielā sacensība, 100 gadei pagoda, un braucu tiesāt, jo man liekas, ka es trešo daļu ļoti labi zinu, pazīstu, vēl vien trešo daļu tā zinu, un nu, trešo daļu varbūt es nezinu. Un, es viņu, un man patīk šī cilvēka aizrautība, un tas ir viņa hobijs, dzīvesveids, veselība, tas ir viņa možums, viņa mundrums, tās viņas uztur pēc dzīvības, un vai viņiem tur ir bērni, mazbērni, kaimiņi. Uzzinājuši šodien ļoti daudz informācijas no Māra un arī no Jāņa. Tad es palūkšu mūsu visiem noslēdzošo komentāru, tā kā īstāts rezumē par to šodien izskicēto problēmu. Kādas būtu tās galvenās jūsu skatījumā, teiksim, ko varētu labot? Trenerdarbā vai ir trūkums, vai nav tas trūkums, vai jāpiesaist vairāk, lai neaiziet tie bērni tikai uz hokeju, uz basketbolu, kas ir tāds varbūt Latvijā skaitās prestižāks sporta veids, un tad vieglais kā paliek tie, kuriem varbūt nav kas aizved uz hokeju un basketbolu, un tad ir, nu, necenosim, protams, ka tur tāpat nav talentu, bet, nu, vai arī, nezinu, mums ir, protams, arī mēs te varam noliekt samazināt vispār Latvijā iedzīvotājs skaits. Tāpat jau mēs neesam daudz, lai tomēr tie rezultāti un motivācija augtu. Arī jauniešiem, un tad attiecīgi augt pēc tam tie rezultāti. Jā, nu, tā ir tāda viegla, tā ir viegla, tā ar to jārēķinās, tur nebūs ne tās naudas tik lielas, nu, ja vienīgi, tad nebūs tāds pasaules līmenis, varbūt, piemēram, ja tā salīdzina Latvijā labākais hokejists vai labākais basketbolists, cik pelna kāda viņam ikdiena ir, un Latvijā labākais kāds viegli teica, cik pelna kāda ir viņa ikdiena, un kur viņš mēģina tos ienākumus dabūt. Tur mums to aina, piemēram, tā skaidri parādās, ka tur daudz vien tā motivācija būs tāda jau labāk, lai man tas bērns aiziet tikai uz hokeju vai es kaut kur uz basketbolu, labāk es viņu patrenēšu tagad, zinkādā, lai dienās viņš varbūt tiek kaut kādā, nu tur, Ņujorkā vai vēl kaut kur, zinkādā, bet tās kā Porziņas, apmēram, aizgā. Nu, ko lai? Bet tu tomēr izvēlēsi vieglu atlētiku? Jā, tāpēc kā, tur, kur es dzīvoju, tur, kur es uzaugu, tur man tas sporta veids bija tāds pieejamākais, un man tas arī patika un padevās. Un tā atlaiks vārts ir arī pieejamība un infrastruktūra. Arī, jā. Nu, tagad Rīgā ir viena manēža, paši zinām kāda, cik es saprotu tagad 20. Gadā, ja nemaldos, nu, jau būs arī nākamā, kas būs tagad stadionā. Cerams, ka tad tā situācija kopumā tad uzlabosies un arī būs, nu, vairāk vietas vienkārši kur trenēties un arī būtu vairāk tie cilvēki, jo dažbrīd tā Rīgā tā manēža, tur ziemā ir pilna vienkārši, tur grūti patrenēties, vai to jānāk pa dienu jāiet vēl vakarā, ka tur tie mazi izklīst. Vēl ir tas, ka daudzos novados vienkārši nav kur īsti trenēties, piemēram, Dobelē, no kurienes es nāku. Tur ir tā, ka manēžas, piemēram, nav. Ziemā, tad tur trenējos, es trenējos tur, es tur blakus tādā sporta halē bija šautuvi. Tad mēs šautuvas zālē trenējāmies, visi vingrinājums taisījām, un garos skrējums gājām ārā skriet. Nu, vai kāds laiks vienkārši aģēra bez biezākanai ārā skriet. Un vasarā mēs trenējāmies stadionā. Kas tagad ir, kā saka, ārkārtas stāvoklī, segums tur ir tas gumijas noņems, atstās pliks asfalts,
un treniņus tur organizēt vairs nedrīkst. Tā kā, nu arī, un tādā vietā tagad, piemēram, nu, tur trenerīte strādā un, nu, aicināt tos atlētus un tagad viņiem piedāvāt, nu, ko, kur nāk, zin kā, tas ir grūtāk. Protams, ja būtu stadions, būtu manēža, tad ir vieglāk. Bet tā kā, nu, saka, ja infrastruktūra būtu pieejama, tā kā, piemēram, tā kā Igaunijā, kad ir Tallinā, tur trīs manēžas un arī tu brīvāk var iet iekšā, atvērtāks vairāk publikai, tad es domāju, tā tie atlēti būtu, iespējams, gan jau vairāk, un es domāju, ka tie rezultāti arī, iespējams, būtu arī, nu, varētu būt duši labāk. Māri, jums pēdējais komentārs. Jā, es domāju, ka visa organizācija jau jaunatne no paša, no mazotnes jau būtu labāk. Agrāk bija sporta skolas, tagad tādas sporta skolas nevar būt klubu līmenī, kur tas skaitlis nebūtu tik liels, jā, nebūtu tik daudz skaitlis. Un noteikti tie treneri, kas vajadzīgi, kas ne visi var būt tikai pelnoši un pelnīt milzu naudas, un arī, varbūt, arī vecākiem jāspiež, lai viņi maksā nezinu kādas naudas pa to vieglu atlētīgu, tāpēc tur aiziet, ka tur nav tik daudz jāmaksā, jo nemaksā ne tas inventārs, ne ledes jāpērk, ne tenis laukums, nekas, tas nav, tas ir meši pavēlti pagaidām. Nu, un tādēļ tas būtu jāorganizē no paša sākuma, lai būtu pieredināt bērns darboties, un lai būtu kas ar viņiem nopietni strādā, un veidot tādu, nu tā atkal teiksim, no piramīdu, kur būtu šī te, varbūt necaukt vieglatlētīgi fiziskās sagatavotības grupas, bet ļoti nopietnā veidā to strādāt. Un tur jau jābūt ar tādu 4. 5. Klases bērniem jābūt tam gudrākam trenerim, jo, kad tas audzēknis ir gudrs meistara līmeni, viņš jau pats izdod maz 90% treners ir vajadzīgs kā balsts tikai tajā reizē, kas saka, jā, paņem kādreiz laiku vai viņi iedvesmos, bet tam mazām ir viss jāiemāca, un tam trenerim tad arī jāzina un jāstrādā, un viņam kaut kāds acīm redzot ir atalgojums jāsaniņem, nevis no vecākiem, tikai no kabatas tas jāņem. Jo tas nenovedīs pie sliktākas dzīves, kā tagad ir, jo tas palīdzēs gan atradināt no kaut kādiem, nepierast pie kaut kādiem kaitīgiem ieradumiem, liek kaut kur pavadīt laiku, nelietderīgi viņu izmantot. Tas stimulēs vēlāk arī mācībās skolā, jo tas skolotājs un treners labs, viņš vienmēr paprasīs, kā tas bērns mācās, un viņam būs jāmācās arī vienlaicīgi, jo es cik no savu laiku atceros, nebija tā, ka kāds varbūt noklīd no ceļa, bet tas bija citi iemesli, bet tas, kas labi sportoja, bija arī varbūt tās, ja viņam interesē, viņš varēja būt par zinātnieku nopietni. Ir iespējas ļoti plašas sporta industrijā. Pēc tam tas sports tas dod to izturību, pacietību, cilvēku kontakts, uzturēt māk, aprunāties ar cilvēku, mācēt kādreiz vajadzības gadījumā arī attiecīgi izteikties, vismaz par savu profesiju, par savu profilu, spriest līdz, skatīties uz pāries, novērtēt mākslinieks, priecāties, ka citi dzied, ka tu redzi, ka visi dzied, nu, vaļā meitene dzied, viss ir smuks, viss labi, skaists dzied, tev patīk, tu nedomā par dzīvi kaut ko, kad ir tikai slikt, vai tu kaut ko tu neizdabūsi to, kas tev kārojas. Tas, saka, tā nocietina to cilvēku un nervu sistēmu. Nu, veselībai tas, jā, tu daudz negrēko, tas pāri nedar. Tā nav, kad mums tas sportists ir tā, ka ēd savu vitamīnus, iet reizē visām gulēt, sestdien vai svētdien uz baznīcu un tikai trenējas. Nē, viņš tās pats ir cilvēks, viss to paši dar, ko visi ikdienā. Un novēlēt varētu tikai, jā, šo lietu vajadzētu sakārtot, vajadzētu tam, kas uzņemtos vadību un kā redzēt tam pāri, neredzēt tos divus, trīs spicus cilvēkus, tie tiks ar sev galā, bet tieši saprast to vidējo to auditoriju, kā saks, to masu, nesmuk izklausās masu, un tad un viņiem palīdzēt piedalīties, organizēt viņiem labas sacensības. Un tā, tad tas notiks. Jā, un var vēl viens otru arī iedesmot. Piemēram, nu, labi, pa Jāna arī tādās izteikšos. Es pats no māsu viņam sen sekoju, viņš nezināja, kas es esmu. Man patīk, kā viņš skrien, labi, es viņu kādreiz
pasaka, es saku, redz, kā viņš noskrīt tur vienā sacensībās. Man ir žācos, es saku, ārā tu varētu skriet 10 sekundes ātrāk tagad, jo nu, iekšā ir tikai vajag kompāniju un vajag lielu skrietceļu un labas laika apstākļas. Un būs viens labs starptautisks sacensības, kad tu skrieni un, tev, un tad arī rezultāts ir. Un tad arī var sasniegt, arī nebūs jāskrien 21 km, bet noskrēs arī 5 km, pa, 14, pa 13, 40 vai to 1500 zem 350. Nu taču jābūt, tas viņam kabatā ir, viņš tik nemāk paņemt, atrast kurā. Aizmugurē. Jā, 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 nu ne, ir tādi, ir tādi, viens otrs jau ir kas skrien. Labi, Māri un Jāni, paldies par laiku, ko jūs mums veltījāt. Esam šodien ieskicējuši vairākas problēmas un nākamajā diskusijā noteikti turpināsim analizēt kaut ko arī jaunu, ko šodien varbūt nepieskārāmies, lai nebūtu jau viss izrunāts šodien. Paldies jums vēlreiz un tiekamies nākamajā epizodē. Paldies!